Jaunais DJI Neo drons un tikai pa 200 eiro? Vai viņš vispār lidos? Jaunais DJI Neo. Esam izpakojuši jaunu DJI Neo un gribu uzreiz parādīt features. Mēs visu darām no lietotnes bez pults. Balss kontrola. DJI start. Skatos uz šo lietu, uz korpusu, un pirmo reizi DJI dronā var 6 režīmus mainīt uzreiz no korpusa. Un galvenā feature, ka viņš ir pilnībā automatizēts. Tā kā nospiežat, palaižat, un viņš jūs filmē. Šī mazulīte iekšā ietver 22 GB iekšējās atmiņas. Un var filmēt 4K ar 30 kadriem sekundē. Ar DJI Neo ir viegli kā nekad. Pirmais, jūs varat nopirkt tikai dronu pa 200 eiro, vai arī pa 350 jūs varat nopirkt Flymore Combo ar pulti un papildus baterijām.